Mēs braucam uz Allažiem. Šo ceļu gadu mēro 200 bērni, kurus ved šurp uz atbalsta centru. Te realizē valsts programmu, rehabilitē bērnus, kas cietuši no pretiesiskām darbībām. Tā viņu dzīvē ir īslaicīga pietura, mēnesis vai divi, pēc kuriem atkal būs jāatgriežas savā ģimenē vai citur. Taču šo gadu laikā te pamanījuši, ka ir bērni, kurus viņu uzvedības dēļ negrib neviens. Izvaroti vai sisti bērnībā, viņi atbild ar to pašu, ar neciešamu uzvedību. Ir bērni, kuri pie mums, teiksim, tā iestrēkst. Jā, kurus pēc 30 dienām neviens neņem, pēc 60 neviens neņem, jo, kā aizpildinās visi dienesti, mums viņu nav kur likt. No viņa atsakās bieži vien audžu vecāki, bieži vien arī bioloģiskie vecāki, skolas. Tādēļ radās doma par jaunu, Latvijā vēl nebijušu aprūpes formu. Ideja nāk no Lielbritānijas. Tur šī metode tiek izmantota jau 75 gadus, un tā strādā. Uzsvars tiek likts nevis uz psihologu vai psihiatra konsultācijām, bet uz atbalstošu pieaugušo. Un tieši šādus sociālos audzinātājus tagad meklē, kuri būtu gatavi dzīvot kopā ar šiem bērniem. Mēs sagaidām cilvēkus, kuri savaldīgi, kuri spēj, gudrie vārdā teikt, kontēnēt, ja vienkārši sakot spēja bērna uzvedību, kas no pirmā tāda skata punkta šķiet neizturama, neiedzīga, briesmīga, spēja to uzņemt, pārstrādāt sevi, bet ārā pret bērnu no sevis dot mieru, pārliecību. Foršajā mājā dzīvos bērni vecumā no 5 līdz 13 gadiem. Darbā aicina 12 pieaugušos, kuri gatavi strādāt maiņās, gan pa dienu, gan pa nakti. Ar 8 bērniem būs 4 pieaugušie. Likme ir 1600 eiro uz papīra, un tā ir divas reizes lielāka nekā tiem, kas ar šādiem bērniem strādā pašlaik. Atalgojums bija viens no iemesliem, kādēļ darbam jaunajā centrā pieteicās Sarmīta Dāniele. Viņa bija sociālā darbiniece un jau strādāja ar šādām ģimenēm pašvaldībā. Protams, atalgojumam arī ir nozīme, ja, jo tas, nu, teiksim, pamatvaidzības apmierinot, ja es varu pievērsties darbam pa visiem 100%. Kas vēl šajā projektā man arī uzrunāja, ir tiešām iespēja tā kā profesionāli pilnveidoties, jo būs ļoti daudz nopietnas apmācības. Labklājības ministrija šim mērķim piešķīrusi 2 miljonus eiro. Ja izdosies, šādus centrus varētu atvērt arī citās vietās, jo bērnu netrūkst. Pēc valsts kontrolas atzinām 10 000 ir tādi bērni, kuriem ir lielas problēmas ar iekļaušanos sabiedrībā. Un ar to kombināciju, kas ir mums, nu, tie noteikti ir vairāki tūkstoši. Centras durvis vērs augustā, tagad sāksies aktīva darbinieku meklēšana. Diplomam nesot nekādas nozīmes, te meklē cilvēkus ar izcilu pacietību un labu sirdi. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.